Sākumā burtoni, kā jau visās suļu pusēs, tik e un o, un tik krāšņi, ka mums vēl ilgi un daudz jāvelk, lai skanētu tā kā suļtiem. Bet tā, linkājums stāsts. Tik ļoti gribējās atkal savīt kopā etnogrāfiju ar folkloru, lai neiet katru kaut kur atsevišķi. Tāpēc šoreiz tas ir linu. Lina gabals. Tas ir Linkainis. Linkainis brīdī, kad viņa siena jaunajai sievai ap galvu. Bet tas Lina gabals iziet tādu garāku mūža ceļu. Un tagad viņš varētu uzsākt to krustabu ceļu. Un krustabu laikā Linkainis pādīti sienā. Pādīti sēlē. Kā man dot manu lēlīt?
pārbaudē. Pirmkārt, soļu tērps. Atved ratiņus, pādīt aizgūt. Un ar ko gan īpaši šis tērps? Mums šodien ir jāpateic Brīvdabas muzejam, ka varam te apskatīt īstus fragmentus no soļu būra. Brīvdabas muzeja vēlību un gādību. Katrs varēsiet apskatīt, kā nu cakināt, kā nu rotāt, kāda smaguma broņiņši īstenām sievām īstenam mugurām. Bet arī viņai mugurā ir tāds pats varētu teikt muzeja eksemplārs, jo tēva brālis Tenis Krasis par savu lepnošanu un iesvaršanos suitos dabūja kūmāks tēvu. Un kūmāks tēvs tiek godāt pēc un piedzīvēt. Nu, un kūmāte padomas vienmēr kūmāks. Nu, tā ir arī jāpiedziet tas pārts padomas. Kūra meita tēvu klausa pilnas krūtis? Nav. Kūra meita tēvu klausa pilnas krūtis sudrāvī? Kūra meita tēvu klausa pilnas krūtis sudrāvī? Kūra meita māti klausa pilnas lādes villainī? Kūra meita māti klausa pilnas lādes villainī? Kūra māsa brāļus klausa
vairo mani šodien. Tā, nu sapratām, ka dziesmu nevar dziedāt, ja tu nezini, par ko viņi īsti ir. Prasījām suitiem, neatbildēja. Prasījām Janīnai klusītei, klusēja. Noķērām austri grasi un teicām glābu. Nu, tu noteikti ir kaut kā piekāšu atslēgu. Palīdz saprast. Jā, jocīgi gan. Bet būdams valodnieks sāka šķetināt, šķetināt un saprata, ka vairo ir nevis savairo šajā gadījumā, bet izvairi, atvairi. Tātad šajā gadījumā meitene tik ļoti pracēta nemaz nesteidzas būt. Lai uzreiz tad nocelt to vairāk un atdod kādu nākamai, kur tad atkal mums gan meitām savādāk, jā, tā kā puiši skatāties, jā. Redz, ka vesela rinda meita, kurām spiež tie vairāk, jā, spiež, prasās no ceļā, viņa spiež. Šauri maģi! Bet jā, suitos nemaz tik vienkārši pie tām meitām nevar tik. Tāpēc tie bandanieki... To jau mēs arī suitos uzzinājām. Jā! It kā piedāvātās meitas visiem, jā? Ne, tās, ne, tā izbrāķēja visus preciniekus, kad bija... No jās nav ganās. Bandenieka rūdzi auga, bandenieka rūdzi auga, dīžā ceļa malīgā, dīžā ceļa malīgā. Tie izauga, tie ziedēja, tie izauga, tie ziedēja, zelti, tie mīs ziedīgiem, zelti, tie mīs ziedīgiem. Kur jūs iesiet jauni? Man ir tā laime, un es esmu tas izredzēties, kurš ir. Dabūj to kumeri! Dabūj to suiteni! Jā, tā nav daudz! Bet kāds, kad iedzot! Viss tas skata neko stādu nav! Jā, tikai zinu! Bet kā es sapēstu zinu kā tos rinkājumus var augs, arī ar to suitu dziesmu par augšanu. Jā, tas ir jās uzaugt. Pikušai meitai, Dievs palīdzējā, pikušai meitai, Dievs palīdzējā, Dievs palīdzējā. No viena līniņa deviņi šķiedri, no viena līniņa deviņi šķiedri, deviņi šķiedri. No viena šķiedrīša deviņas skolēs, no viena šķiedrīša deviņas skolēs. Pārbaudījām, ka tie stili stāvošie kumeļi kāzās, bet bija labi. Parunā ar to mēs
izprāķē, tik savēji esot labi. Tā kā, nu, traki, vai ne? Te var nemaz tik vienkārši tik tā kā jāsaprāt, kur tā novērsies pie tās smēķis. Bet laikam jau jābūt tādam spēcīgam pārnovam. Pirūkšanās tā. Jā, jā, jā. Ņēmājam jābūt kārtīgi. Tāpēc jāuzdod tās kādīgs jautājumi. Šoreiz mēs viņu uzdosim ar aizskuts balsu, kaut kad teksta versijas vairāk, ka tieši suitieti pierakstīt. Bet tam aizskuts balsam, tam atkal tāds mūsu šī laika, tā laika, visā laika skanējums. Nu tad pajautājiet pēc mās. Ko gribi māsiņa pārmaina dziņu? Thank you.
Bye.
pašam sanāti. Bet tad, kad kārtīgi iztaksošies kārši, zinēš, tad jau piemēram tam viņam jāizrāda, ka čaklums rokās ir. Un kur no sūta būs uzstinot, kur no bez vienas āzaļas. Thank you.
pēc augusta nāca tiešām dziesmu atbalstīšanas. Pateicoties Veronikai, pateicoties visas oriķāvim, kas ar mums kopā sadziedās, pateicoties visiem sūtiem, kas tajā saulē un šajā saulē, un tiem, kas mīls gan, gan šodien, lai to godā kurā un tālāk nopat. Jums tāpat otis mazas lapītas. Lapītē dziesma. Dziesma ir pēc kā daudz dažādu lapītēju. Kurām svairākties šaukums un vārts un Veronikas mūdzītas dziesmas. Tad šo mums mēs svērējām tieši vītas. Tomsi, tomsi, kas par tomsi, ai, jā, kas par tomsi, es par tomsi nebēdāju, ai, jā, Bye.
priekšu. Redzējāt, dāvanas jau nāca pa priekšu. Sklanda rauši jau kā pirmie. Nu, tad jau mēs nevaram pamatāt. Tā mums divām slīterēm jāņem pirmies plakāt. Un katram no jums būs viens tāds ar mūsu vārdiem ģimene. Tad es savukārt vēlētos pateikties katram no mums skatiniekiem. Un to pa vienai mazai ceļu zīmē. Zīmē laimē, spēka, mīlestība un sirdsdeksmē, lai balsis skan kā dvēseles kūrētos. Kā tu savu kūras ceļbūtis, lai kurā izsmirst? Thank you.
Thank you.